Re, viss ēters ir te! Pirms nepilniem diviem mēnešiem Latvijā notika notāra dienas, kura laikā notāri bez maksas konsultēja iedzīvotājs par nekustamo īpašumu darījumiem. Kā zina paši juristi, riski tikt apkrāptiem šajos darījumos ir ļoti augsti. Tagad apkopot notāra dienas rezultātu un tie ļauj izdarīt jaunus secinājumus par iedzīvotāju zināšanām un īpašiem šīs jomas problēmu jautājumiem. Vairāk jautāsim Latvijas zvērnātu notāru padomas rīkotāju direktorei Vijai Pizičai. Labrīt! Labrīt! Paldies, Labrīt. Ka esat mūsu studijā. Un to arī jautāsim vispirms, kāda tad ir galvenie secinājumi pēc notāru dienām, kad pastiprināt konsultējāt iedzīvotājus bez maksas tieši par nekustamo īpašumu darījumiem. Tie secinājumi ir tādi gan vienkārši. Pirmkārt, cilvēkiem tas ir ļoti svarīgi un to apliecina milzīgais apmeklētājs skaits, vairāk kā 3,5 tūkstoši. Alfā tie bija aptuveni 400 cilvēki dienā. Jautājumi, par kuriem vaicā cilvēki, ir saistīti ar problēmām, gan senām problēmām, gan netik senām. Ir mantot īpašumu, kur nav nokārtot, nav radniecības dokumentu, nav, ir vajadzīgas tiesvedības, ir vajadzīgs kāds, kurš Nu, tā pārauga to procesu. Un šeit notāra loma ir tāda ļoti nozīmīga. Un tad tas arī ir tas secinājums, ka notāri var noderēt gan pirms darījuma plānošanas, gan pašā darījumā, gan arī pēc tam, lai nonāktu nu, tā saprātīgi līdz zemes grāmatai un lai likumu nezināšana nebūtu nu, izmantota par sliktu kādam cilvēkam. Cik zinoši vispār ir Latvijas iedzīvotāji? Par šo nu, nebūtu nevienkāršā jautājumā jāatzīst. Kā tagad tā delikātāk izsacīties? Zināšanas ir vājas. Taču, man liekas, ka sliktāk ir tas, ka sistēma mums ir pavisam tāda kropla. Jo pie šāda zināšana līmeņa paši cilvēks ir notāra dienam apmeklētāji atzina, ka 98% gadījumos viņi, 98% apmeklētāji atzina, ka viņi nesaprot juridisku tekstu. Viņi nesaprot, kas tur ir rakstīts. Kaut viņi paši to ir parakstījuši. Nu, juridisks teksts mēdz būt ļoti komplicēts, pretams. Jā, bet tieši tāpēc, ja tu nesaproti, tad tu nevar ķerties klāt tam pašam darījuma sagatavošanas procesam. Tā ir tā problēma, ka šobrīd sistēma, kura ir Latvijā, pārēdz tādu kārtību, ka cilvēks pats taisa to darījuma dokumentu. Jā, jā, protams, viņš aiziet pie kāda jurista. Taču par šī jurista kompetenci, kvalifikāciju nav iespējams pārliecināties. Tas vienalga paliek tavs privātais dokuments. Un ja jau reiz tu nesaproti tekstu, tad lūdzu, neieskati to par tādu... Cilvēki arī saka, ka viņi pat nepieļauj domu, ka tai darījumā ir zemūdenes. Un tad parakstot, nelasot, parakstot dokumentu, kuru tu nesaproti, un uzticot to sastādīt juristam, par kura kvalifikāciju nav noteikti sistēmas kā pārliecināties, nu, mēs iebraucam riktīgā grāvī. Tātad švaka iedzīvotāja ziņāšanas, un parunāsim tagad par to, ko arī minējāt švaka sistēmu. Esat tātad secinājuši, ka pašreizējais nekustamo īpašumu darījumu normatīvais regulējums valstī nevien ir švaks, bet arī izmaksā dārgi un bieži netiek gūti ieņēmumi no zemes grāmatas valsts nodevas un kapitāla pieauguma nodokļa. Kā tieši tas notiek? Tad esošā kārtība ir tāda. Jūs kaut kur sastādat darījuma dokumentu, pēc tam ejat pie notāra taisīt nostiprinājumu lūgumu, un tad ar to nostiprinājumu lūgumu vai nu dodaties uz zemes grāmatu uzreiz, vai kādu brīdi vēl kavējaties. Un Lūk, problēma ir tajā brīdī? Tajā brīdī, jā. Gan tajā brīdī, gan tajā dokumentu sastādīšanas laikā. Jo ja jūs nesapratāt, ko jūs parakstat, tad tajā brīdī, kad jūs jau reģistrējat zemes grāmatā, tur vairs iejaukties nav iespējams. Tāpēc gan tas sākuma posms ir grei, gan tas, ka tie dokumenti klejo papīra formā pa visiem privātajiem arhīviem. Un kādus riskus tad rada tas, ka mēs īpašumu nereģistrējam zemesgrāmatā uzreiz? Ļoti, ļoti daudz risku. Pirmkārt, dokumenti var būt viltoti, jūsu neiesniegtie, kāds cits jūsu vietā to izdara. Tad fiktīvi darījumi var būt noslēgti ar atpakaļējošiem datumiem, ar greizām summām, proti nepatiesām summām. Vēl ir, teiksim, darījumā tiek norādīta nepatiesā vērtība, nepilnīga informācija par pašu darījumu, jo viena puse paļaujas uz otru un cik nu tā godprātīgā, nu, jā, cik godprātīgi pret darījumu izturas, tik arī tas saturs ir atbilstošs. Tas savukārt ļauj arī izvairīties no... Jā, summa, jā, protams, jo tik līdz ir nepareiza summa darījumā, proti es saku
es pārdodu par vienu, bet darījumā norādu citu bāzi, no kuras apmaksā valsts, no kuras rēķina valsts nodevu un nodokļus, protams, ir nu, grēza un līdz ar to arī ieņēmumi ir ne tādi, kā valsts uz tiem ir cerējusi. Cilvēki bieži arī saka, ka ir ļoti augstas šīs te izmaksas. Un viņiem ir taisnība, tāpēc, ka Latvijā ir dārgākais darījuma process Baltijā. Un dārdzības pamatā ir tieši zemes grāmatu nodava. Nu, es teikšu tā, atceros to ciparu tā. Ja jūs esat nopirkuši īpašumu par miljonu, tad lietuvietis samaksās 280 eiro par reģistrāciju zemes grāmatā, Igaunijas cilvēks samaksās 1600, Latvijas vairāk kā 20 tūkstoši. Nu, šī ir, kā ekonomists saka, ar šo ziņu vien pietiek, lai reforma sāktos. Un tāpēc arī cilvēki, es saprotu, jūs uzskatāt, nereģistrē uzreiz zemes grāmatā šos īpašumus. Nu, protams, tas ir viens no iemesliem un ļoti būtiskiem iemesliem, protams. Arī tās zināšanas, kuru viņiem trūkst, arī ir tas šķērsts. Un tāpēc ir tas piedāvājums mainīt sistēmu, mainīt kārtību, nevis nākt pie notāra ar jau gatavu darījumu dokumentu, bet uzticēt notāram taisīt darījumu. Līdz ar to notārs noskaidros abu pušu, nevis vienas puses vajadzības saskaņos, līdzsvaros, viņu vajadzības atspoguļos to dokumentām, kas ir pats svarīgākais, lai krāpšanas novērst un lai novērst arī izvairīšanos no nodokļu nomaksas, elektroniski nogādās šo dokumentu uz zemes grāmatu. Tātad elektroniskā sistēma būtu viens no tiem risinājumiem, kā panākt to, lai cilvēki pēc darījuma uzreiz zemes grāmatā reģistrētu to īpašumu. Un tieši tāda sistēma ir arī Lietuvā un Igaunijā, arī citās Eiropas valstīs, bet Lietuvā un Igaunijā. Un šī sistēma, kuru mēs aicinām ieviest Latvijā, viņa jau ir 20 gadi aprobēta, un mēs varam jau noskaidrot un novērst tās problēmas, kas ir. Šobrīd lietuviešiem igauņiem un šeit izveidot vēl labāku sistēmu. Vai pie mums ir tāda izpratne un arī pats būtiskākais vēlme ieviest šādu sistēmu? Jautājums, uz kuru es nevarēšu atbildēt. Mēs ceram, ka šī sistēma tiks ieviesta, jo tā ir ļoti, viņi ir sabiedrības interesēs. Kas vai kurš šobrīd kavē tādu sistēmu ieviest? Nu, mums ļoti ilgi notiek sarunu procesi šobrīd Tieslietu ministrijā. Nevar sacīt patreiz, ka kāds kavē, taču varbūt mēs pārāk ilgi apspriežam jautājumu, kuri jau ir gana skaidri. Protams, ka vienmēr būs pretinieki jebkurai reformai. Un kas ir šīs reformas pretinieki? Nu, šobrīd tā ir arī advokātu auditorija, izteikuši savus iebildumus, ir arī attīstītāji. Nu, biznesa pārstāvi domā drusku savādāk un patiesībā tam ir pamats. Viņiem ir citi mērķi viņu darbā. Savukārt valsts interese tomēr būtu parūpēties, lai izveidotā sistēma noteikti ļauj aizsargāt cilvēkam savas īpašuma tiesības.